Reiz senos laikos lielā dziļā mežā bija apslēpts ciemats. Tajā dzīvoja mazas radības, kuras sauc par smurfiem. Smurfi bija labi. Vēl mežā dzīvoja ļaunais burvis Gargamels. Viņš bija ļoti slikts. Es ienīstu smurfus. Es tevi noķeršu, es noķeršu jūs visus, lai ko tas prasītu. Kādu dienu es atradīšu jūsu ciematu. Visi tu nožēlosit, šis mežs pastāv vēl joprojām. Ja uzmanīgi ieklausīsies, sadzirdēsi Gargamela dusmas. Ja esi labs, varbūt tev izdosies ieraudzīt smurfus. Apči! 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 Smurf, man dieniņ! Kas man kaiš? Esmu vesels kā smurfs! Nevar būt, ka man ir... Apči! Alerģija! Apči! Apči! Šķiet, tas ir smurfu papa! Apči! Apči! Smurfu papa! Smurfu papa! Vai viss kārtībā? Šiet man sākusies... Apči! Man atkal sākusies alerģija. Neraizējies. Atstāj visu manā ziņā. Apči! Nesatraucies. Apči! Gudrīti! Nē, ko tu es vēlos palīdzēt? Es tikai ceru, ka viņš neaizrausies. Apči! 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 Alerģija, alerģija. No kā man ir alerģija? Apči! No smurfu zāles? Nē. Labrīt, smurfu papa. Sagatavoju tev zāles pret saaukstēšanos. Es taču tev teicu, ka... Apči! Es neesmu... Saaukstējies. Vismaz tikko vēl... Apči! Nebiju. Tev ir sākušies drebuļi. Tev nepar ko nav jāuztraucas. Es zinu, kas tev palīdzēs. Nē, gudrīt. Apči, lūdzu vairs nepalīdzi. Te tā ir mana jaunā preddrebuļu tinktūra. Drīz jutīsies kā jauns smurfs, bet es tikšu neesmu. Apči. Fui. Fui, kas tas? Apči. Kas tas ir? Tā ir manis paša izgudrota recepte. Daži sarkanie pipari, daži zaļie pipari, īpašas asās garšvielas un arī apči. Varbūt, ka man iznāca mazliet par asu. Ak, vai! Tas gan ir briesmīgs mākonis! Jā, ceru, ka tas nenāk šurp. Kas tas ir par mākoni? Apči, apči! Kas to lai zina? Varbūt tas izraisīja smurfu papa alerģiju? Mēs ar stārķi uzlidosim augšā un paskatīsimies. Kas dosies mums līdzi? Nepaldies, man jācep kūka. Vēlāk tiksimies. Man jālaista puķis! Man jāiet. Bailu izbeidz. Noskaidrosim, kas notiek. Tiešām. Bailuli, tas gan ir savāds mākonis. Apči! Tad tāpēc smurfu papa šķauda. No debesīm krīt akmeņi! No debesīm krīt akmeņi! Trit vai smurfi! Es viņus redz!
redzu. Jā, es arī viņus redzu. Tūlīt nokritīsim. Uzmanieties! Vai jums viss ir kārtībā? Man ir. Par drukno gan es nezinu. Tas nu gan ir viens briesmu mākonis. Man nepatīk briesmu mākoņi. Kas notika? Vai tikāt līdz mākonim? Ko? Jā, no debesīm krīt akmeņi. No debesīm krīt akmeņi? Kādas muļķības? Jā, akmeņi no debesīm nekrīt. Es nemeloju. Paprasiet druknajam. Druknais, vai tā ir taisnība? Īsti nezinu, bet man kaut kas uzkrita uz galvas. Tā ir taisnība. No debesīm krīt akmeņi. Apči! Apči! Gudrīt! Atnes pārējās grāmatas. Es jau nāku. Te būs grāmatas, ko prasīju. Tu tajās noteikti atradīsi meklēto. Smurfu, papa! Smurfu! Smurfu, papa, nejūtas smurfīgi, tāpēc to labāk. No debesīm krīt akmeņi! Nerunā muļķības. Akmeņi no debesīm nekrīt. Ej tik projām. Apčī! Gudrīt, ko bailulis gribēja? Neko, smurfu, papa, pilnīgi neko. No debesīm krīt akmeņi. Es tur biju un to redzēju. Druknais, tu taču arī redzēji akmeņus. Īsti neko neredzēju. Zinu tikai to, ka man sāp galva. Ak, vai! Neviens man netic. Mākonis kļūst aizvien draudīgāks. Varbūt bailulis tiešām kaut ko redzēja. Tas ir parasts mākonis. Nav par ko uztraukties. Kā man sāp galva. Druknajam noteikti kaut kas ir noticis. Viņš diez ko smurfīgi neizskatās. Jāprunājas ar smurfu papu. Apči! Apči! Es jau bailulim pateicu, ka smurfu papu nekādā gadījumā nedrīkst traucēt. Jo es uzskatu, ka... Palīgā! Jau atkal akmeņi krīt! Ne jau to es centos panākt. Alerģija. Kāpēc alerģija? Man jāatrod. Smurfu papa tiešām izskatās slims. Gudrītim bija taisnība. Iesim projām un ļausim viņam izgulēties. Kas notiek? Ak vai, glābis, kas var? Kas tas? Kas notiek? Tas ir tikai pērkons, nevajag uztraukties. Es zinu, kā pērkons izklausās. Jums patiešām nav jāuztraucas. Smurfu papa vienmēr saka. Kas tas ir? Smurfu, man dieniņš skaidrs. Pēdējo reizi man alerģija bija... Pirms 300 gadiem, kad svētā smurfa kalnā āpčī, sākās izvirdums āpčī. Nu, tas notiks atkal. Āpčī, man jābrīdina visi smurfi. Ak, vai! Pērkons kļūst aizvien skaļāks. Pērkons nevienam nenāk par sliktu. Smurfi! Svētā smurfa kalns āpčī! Mums jāveic evakuācija. Palīgā! Smurftrīce! Smurftrīce! Man nepatīk smurftrīces! Uztraukumam nav iemesla. Smurfu papa neteica, ka tā ir smurftrīce. Tas ir svētā smurfa kalns. Svētā smurfa kalns! Palīgā! No debesīm krīt uguns!
Apčī, mums ātri. Apčī, jāskrien uz alu. Kā man sap galva. Palīgā, palīgā. No debesim krīt uguns. No debesim krīt. Kad tevi deviņi smurfi, tev taisnība, no debesim tiešām krīt uguns. Nāc, mums jānoslēpjas, tā ir mūsu vienīgā iespēja. Man tas ir briesmīgākais, ko jebkad esmu piedzīvojusi. Apčī! Līdz rītam visas briesmas, domājams, būs galā. Postaža. Man nepatīk postažas. Smurfu papa tev ir nosmurfota māja. Apčī, apčī. Tikai neuztraucies. Kad satīrīsim šos pelnus, tu jutīsies daudz labāk. Man nepatīk pelni. Smurfi mums ir paveicies. Apčī, mūsu ciemats izturēja. Ak jā, apčī. Vai visi smurfi ir sveiki un veseli? Es neesmu redzējis bailuli. Es arī nē. Kur viņš ir? Arī čaklais nav redzēts? Ak, nē! Cerams, ka vulkāns viņus neaprija. Kur viņi ir? Jā, kur viņi ir? Es sadodu visu, lai tikai viņus atkal ieraudzītu. Un tu, Gudrīt? Protams. Es vienmēr saku, ka nelaimē esošajiem jādod tas labākais. Es darītu visus druknā un bailuju darbus, līdz viņi atkal justos smurfīgi. Es darītu visu, ko viņi vēlas. Es bailulim pienestu sasparilu sulu un druknais. Ko? Es taču teicu, ka no debesīm krīt akmeņi. Varbūt nākamreiz tu man ticēsi. Cik garšīgs smurfogu pīrāgs. Jā, garšīgs gan. Iedzeršu vēl sasparilu sulu. Gudrīti, atnes vēl sulu, smurfu kūku un arī vispārējo. Kad būsim pāēduši vakariņas, tev jāsatīra pagalms. Un vēl tu varētu...